Joprojām viens no vadošajiem optikas tīkliem ir Vision Express, kas izceļas gan ar apkalpošanas kvalitāti, gan mūsdienīgo tehnoloģiju pielietošanu pārbaudot klientu redzi. Plašais brīļu ietvaru un kontaktlēcu klāsts tiek regulāri papildināts, gan ar daudzveidīgiem zīmoliem, gan neskaitāmām krāsu variācijām un formām. Un paplašinoties arī Latvijas mērogā, maija beigās Jelgavā durvis vērusi jaunu Vision Express filiāli, kurā viesojāmies un uzzinājām, kādi īpašie piedāvājumi šobrīd pieejami klientiem, un cik daudzveidīgs ir preču un piedāvājumu sortiments jaunajā veikalā. Sakarā ar atvēršanu mums ir atklāšanas cenas 50% visiem ietvariem. Kā arī ir arī saulesbrillēm atlaides no 20 līdz 30%. Kontaktlēcas mums ir plašs piedāvājums, ir dažādas ir mēneša, ir vienas dienas, kas tagad ir ļoti aktuāli Eiropā. Tā kā mēs ejam arī uz tām vienas dienas kontaktlēcām, lai cilvēki nebojās savas acis. Ir plašs piedāvājums arī toriskās kontaktlēcas, ir multifokālās kontaktlēcas, jā, tātad pēc 40, pēc 50 gadiem, kuri var arī lasīt ar tām kontaktlēcām, gan arī redzēt tālumā. Optometrists mums ir pieejams katru dienu. Var pierakstīties gan atnākot pie mums, gan arī mājaslapā. Tā kā tas ir viegli, mēs pēc tam sazināmies ar klientu, noskaidrojam, bet tiešām tas laiks dar cilvēkam. Mums ir arī optiķis uz vietas, kas izgatavo brilles stundas laikā. Ja recepte ir, nav ļoti sarežģīta, ja tad mēs izgatavojam stundas laikā. Kā arī, ja jāpasūta lēcas, tad mēs arī nākamajā dienā pilnīgi noteikti ir gatavs, mēs arī tonējam lēcas, ja kā var arī optiskās brilles uztaisīt kā saules brilles. Kā arī, piemēram, palīdzam cilvēkam, ja kaut kas ir salūzis, mēs varam arī iztaisnot, saremontēt. Klientu karti mēs noformējam bez maksas. Cilvēks ienāk pie mums ciemos, mēs viņam jau piedāvājam, kā kļūt par mūsu lojālo klientu. Klientu karte dod atlaidi kontaktlēcām, šķidrumiem, ir dažādas arī akcijas, kas jaņem komplektos, tad ir vēl lielākas atlaides. Mēs sūtam arī īziņās vai e-pastos informāciju. Mums ir arī tādas kā fokusdienas trīsreiz gadā īpašiem klientiem īpaši piedāvājumi. Izbaudot vasaru Latvijā vai dodoties atvaļinājumā uz saulainākām valstīm, nedrīkstētu aizmirst par kvalitatīvām un stilīgām saulesbrillēm, kuras plašā klāstā ir pieejamas visos Vision Express veikalos. Šobrīd modē esot apaļo ietvaru saulesbrillus, bet ja šis modelis jums neliksies piemērotākais, zinošās un laipnās Vision Express konsultantes palīdzēs izvēlēties un piemeklēt vislabāko modeli. Gaidīsim jūs Vision Express veikalā Jelgavā un arī citās Latvijas filiālēs.